Livonijas kara laikā, karš, kurš notika starp Zviedrijas, Polijas un Krievijas valstīm, militārai apstākļi iekārtojas tā, ka Rīga 20 gadus spēja būt brīvpilsēta. Tas ir tādēļ, ka nav īsti skaidrs, kurš tad šī karā būs uzvarētājs. Tomēr Rīgas tirdzniecība turpinās, lai gan nelielākā skaitā tiek ievestas preces, izvestas, un norēķina nauda šie sudraba monētas, teiksim, Rīgas vērdiņi, kļūst par lielāku deficītu, jo gandrīz pilnībā ir pārtraukta sudraba ievešana no Vācijas, jo pamatā Rīgā ieveda sudrabu, vai nu lietņos, vai dažreiz arī reti, dažreiz arī rūdes veidā, šeit viņi izkausēja un izmantoja monētu izgatavošanai. Šie piegāde ir gandrīz pārtraukta karadēļ, bet naudu vajag. Nu, tad rīdznieki izmēģina dažādas iespējas, pārkausējot pēc savas sudraba lietas, dažādas no sadzīves priekšmetiem. Un šīs te brīvpilsētas monētas, kuras ir diezgan vērtīgas, jo viņu liela tirāža ir visai neliela, ir arī mūsu muzeja ekspozīcijā, viņas ir labi redzamas. Šīs monētas ir saistītas arī ar vienu tādu nepatīkamu, bet arī varētu teikt diezgan unikālu gadījumu muzeja vēsturē. 60. Gadu beigās šīs monētas tika izzaktas no muzeja ekspozīcijas, tieši tā, kā to dara filmās ar pa nakti, ar stiklgriezējiem, ar izgriešanu, ar zinātāju pasūtījumu vai klātbūtni. Bet pēc neilga laika milicītenī laikā tomēr vainīgu atradu, noķēra un monētas tika atgrieztas atpakaļ mūsu muzejam.